Re, viss ēters ir te! Šodien neilgu laiku uz senā Velvju tilta Kuldīgā varēja redzēt neierastu skatu. Tam pāri tika izvīts garš adījums. Tas vēstīja, ka pērn Latvijas dzimšanas dienā aizsāktais koprades projekts Šalle Latvijai nu nonācis Kuldīgas novadā. Nevairs ar viena cilvēka spēkiem panesama. Tik liela ir kļuvusi Šalle, kurai nu jau pieskāršās rokdarbnieču rokas Vidzemē, Latgalē, Zemgalē un nedaudz arī Kurzemē, līdz tā nonākusi Kuldīgas novadā. Lai apjaust un pilnībā ieraudzītu jau paveikto, Šalle uz īsu brīdi izvīs pa seno Velvju tiltu. Un tur ir ko redzēt. Katrs novads, katrs kolektīvs Šallē iemūžinājis savai pusē raksturīgo dzintari jūras krāstimīs ar mežiem, ziedu pļavām, laukiem, ezeriem un upēm. Tas mērķis bija tāds, ka kopējais faktors ir tikai šī Šalle, kā mūžīgs turpinājums. Bet tas, ka mēs varam parādīt, cik mēs esam dažādi, tai pašā laikā vienot šo kopējo projektu, ja kāds man pateiks, ka latvietis ir pelēks, šis ir fantastisks pierādījums, ka tā nav. Ikvienā vietā Šalle ir aptuveni nedēļu. Kuldīgā tā nonāca no Pāvilostas. Lai pēc iespējas vairāk cilvēku ijādītu kādu rindiņu, Kuldīgas rokdarbu kopas Čaupi vadītāja Arica Svenča rakstījusi arī aicinājumu sociālajos tīklos. Savu roku pielikušas gan kopas dalībnieces, gan citi interesenti, kas gājuši garām vai iegriezušies Kuldīgas bibliotēkā, kur notiek adīšana. Mums tā pamatdoma ir kā sveiciens no Ventas Rumbas ar zilo Ventu. Ūdeni, baltajām putiņām un baltām ūdensrozēm un zaļajām niedrēm. Mēs novērtējām, kāda darba ir un kādas tehnikas ir un no kura novada. Un priecājāmies par tiem uzrakstiem, kas ir, jo tad varēja tavas novadas arī izsakot, kā tā Šalle ir ceļojusi. Nu, tiešām gandarījums par katru mazu artaviņu, ko var veltīt mūsu Latvijai. Kopredzes projekta autore Līga Rušiņa atceras, ka ideja veidot šādu projektu nākusi pēkšņi, saprotot, ka pandēmijas laiks daudz nodarīs pāri tradīcijām sanākt kopā un adīt, taču šis ir kā sajust kopā būšanu. Turklāt tas ir arī atgādinājums par joprojām bagāto mantojumu adīšanas prasmēm. Šalle pie cilvēkiem sāka ceļot pērnā gada 18. novembrī. Ceļa vārdi visam – Dievs svētī Latviju. Adīšana noslēgsies šī gada Latvijas dzimšanas dienā Rīgā. Par paveikto liecinās arī adītāju ierakstītie novēlējumi albumos, piemēram, lai katram valdziņam laba veselība. Bet par Šalles mājvietu kļūs etnogrāfiskais brīvdabas muzejs. 87 metrus gara un ap 30 kg smaga Šalle ir tikai šobrīd. Vēl pāris dienu tā būs pie Kuldīgas rokdarbniecēm, bet tālāk nonāks Ventspilī. Ieva Benefelde, Alans Peršavits, Ivo Peršavits, Skrundas televīzija.